Par nodokļu celšanu kā šķērsli ekonomikas atbalstīšanai runā nevien Latvijas uzņēmēji un ekonomisti, bet arī ārvalstu eksperti. Kad pacients guļ pie sistēmas, nav ieteicams samazināt skābekļa padevi, raksta Business Week. Tiesa Latvijā skābeklis pacientam tēlaini izsakoties ir jau piegriezts, jo nodokļu sloks palielināts. Tas ir pretēji 2008. Gada beigās valdības pieteiktajai koncepcijai nodokļu slogu pārdalīt no darba spēka uz patēriņu. Valdības lēmums par nodokļu palielināšanu sākot ar šī gada sākumu ir bijis nepareizs. Mēs jau esam vairāk kārtīgi uzsvēruši šo atziņu. Un galvenokārt viņš ir bijis nepareizs tajā izteiksmē, ka darba spēka nodokļi ir paaugstināti. Darba spēka nodokļu paaugstināšana arī bija viens no veidiem, kā iegūt šo naudu, jo no pārējām sociālām grupām, teiksim, no pensionāriem vairāk nevar paņemt, ja, no citurienes arī tik ļoti, es pieļauju, ka nebija iespēja šo naudu paņemt, jo darbspēks ir tas, kas vēl strādā un maksā nodokļus, un tur arī tā nauda ir. Un runājot par darbspēku, darbspēks nodoklis ir ļoti liels, un tieši konkurējot ar ārzemēm, ar ārzemju kādiem ražotājiem, mēs to jūtam pilnīgi noteikti. Un šeit mēs kļūtam arvien nekonkurētspējīgi tieši par darbspēku nodokļiem runājot.